Vai arī mums ir Edgars šobrīd studijā ir silti vērojot cilvēkus, kas ir ielās, var teikt, ir ārā ļoti augsti. Galvu noteikti apsedziet. Vairums cilvēku, kas saaugstēs šādās grāmatu ķēdēs, parasti saaugstēs tādēļ, ka atdziest galvā cilvēkus nosaust, dabūt kādu vīrusu vēl pasardies, un tad jau gan patīkamais mirklis var izvērsties nepatīkamās sakās tādēļ lūdzu. Manam vērīgam, mazliet bažīgajam komentāram pievērsiet uzmanību un silti sadarbīties. Jā, un jūties nosaluši, varētu sasildīties kafēnīcās tuvējās, jo nevēl Rīgas centrā grāmatu ķēdes ir daudz vietas, kur sasildīties. Cerams, ka arī grāmatu ķēdes dalībnieki to izmantos. Ja es būtu kāds no tuvējo kafēnīcu saimniekiem, es piedāvātu vismaz atlaidi grāmatu ķēdes dalībniekiem par brīvu šķiet. Visus nesasildīs ar karstu dzērienu, bet cilvēki par savu entuziasmu būtu pelnījuši arī kādu pretu. 2014. Rīga nodibinājuma partneri arī dala pavelti tēju gan parkā, gan grāmatu ķēdes posmos, lai sasildītos. Lūk, lūk, ja negribat ieiet kafēnīcā, tad meklējiet nodibinājuma Rīga 2014 pārstāvis, kuri ar termosiem, ar karstu tēju ir gatavi atgriezt jūsos dzīves sparu. Dzirdams vanas skaņas. Ieklausīsimies. Iespējams, nevienai citai bībelei nav pievērsta tik liela uzmanība pēdējā laikā, un tūlīt mēs redzam, ka šis 19. Gadsimta izdevums caur cilvēku rokām tuvojās pirmā grāmata, kura ieņem savu vietu Nacionālās bibliotēkas plauktā. Thank you.
Un to tālāk. Un to tālāk. Un to tālāk. Un to tālāk. Bitte schön. Sahne, bitte schön. Sveicināti vēlreiz, cienījamies skatītāji. Grāmatu draugu ķēri šobrīd norisinās pilnā sparā, un ja tā padomā, tad ceļš caur tūkstošiem roku noteikti ir ļoti īpaši, neatkarīgi no tā, vai līdz šim grāmata ir vairāk dzīvojusies par rokām vai stāvējusi plauktā. Un jau pēc pāris stundām arī jums, cienījamie televīzijas skatītāji, būs iespēja šo ceļu redzēt pašiem no pašas grāmatas viedokļa Latvijas televīzijas mājaslapā. Jo vienai no ķēdes grāmatām mēs esam piestiprinājuši kameru. Tā turis ļoti stingri nokrist nevar, cerams. Un tā iemūžinās visu ceļu līdz pat gaismas pilī, kas nozīmē, ka katram ķēdes dalībniekam principā ir iespēja iemūžināt sevi, lai vēlāk stāstot mazbērniem un bērniem, kā es piedalījos šajā vēsturiskajā notikumā, varētu arī parādīt video materiālu. Tā kā paskatieties katras kamerā, pasmaidiet, pamājiet, varbūt novēliet tai laimīgu ceļu. Un dodiet tālāk. Nu tad turies. Aiziet. Tātad mēs virzamies tuvāk Daugavai mūsu likteņupei. Pirmā grāmata tuvojas upes krastām un cerams, ka otrs krasts ir gatavs saņemt šo grāmatu. Kāda nopietnība, atbildība un reizē prieks ir to cilvēku sejās, kuri darbojas, kur stāv grāmatu ķēdē. Un arī grāmatu ķēde šķiet vēlāk tiek jau nodot divās rindās, nevis tikai vienā. Un tādā veidā vēl nodrošinot operatīvāku bibliotekas krājumu nopiešanu no vecās vēsturiskās bibliotekas sēkas uz jaunā. Jā, nevelti. Šis te notikums saucās gaismas ceļš grāmatu draugu ķēde. Es domāju, jā, draugi. Draugi, jā. Un es domāju, katrs tur ir draugs viens vecāks. Šobrīd un mazs draugs un liels draugs. Viņš pieskarās šajā pirmajai grāmatai. Tātad gaismas pils netiek atklāta šodien, bet viņa tiks atklāta pēc 223 dienām augustā. Šodien biblioteka tiek atvērta uz īsu mirkli, lai ieliktu tajā pirmās grāmatas un atvērta mūsu galvaspilsēta kā Eiropas kultūras galvaspilsēta. Skatoties uz Uģa Brikmaņa enerģiju, kurš arī šajā grāmatu ķēdē visu laiku līdzdarbojas, man šķiet, viņš būtu gatavs biblioteku atklāt jau šodien, bet tad viņš pie viena atklāt arī koncertu zāli un vēl kādas citas piecas kultūras ēkas. Šobrīd viņš nodarbojas ar grāmatu draugu organizēšanu un kustināšanu ar vienu reitākajā ritmā. Atgādināšu, ka 30 kameras šobrīd Rīgas centrā fiksē Latvijas televīzijā visu notiekošo, lai jūs skatītāji varētu redzēt, kā grāmatas ceļo no vecās ēkas uz jauno ēku. Notiek mazliet lēnāk nekā bija plānots, un sākotnēji bija 40-45 minūtes plānots vienā grāmatā, bet šobrīd varam redzēt, ka cilvēki tiešām grib sajust šo grāmatu, aptaustīt, izlasīt, kas rakstīts, un lai nogādātu to jaunajā ēkā.
grāmata kustas, kustas upes virzienā, kustas pāri akmens tiltam, un ja atceraties pirms brīža, mums tur uzzināja kolēģi Daira Āboliņa, un tūdaļ dosim viņai vārdu pie gaismas pils, lai noskaidrotu, kāda gaisotne un kāda situācija tur valda šobrīd. 12:40 minūtēs. Nacionālās jaunās, nacionālās bibliotekas, kā redzat, cilvēki kļūst ar katru brīdi vairāk, mums tepat ir sākušās ziniet dejas. Un mēs esam satikuši arī šeit trīs kultūras ministrs, kuras katra savā posmā ir ielikušas savu artavu Nacionālās bibliotekas celtniecībā. Tād vispirms Karīna Pētersone, jūs bijāt pirmā, kurai vajadzēja pateikt jā bibliotekai. Jā, tas bija diezgan sarežģīts laiks, bet kas bija ļoti, ļoti svarīgi, ka panāk nepārtrauktību. Un mēs izlēmām, ka tas jāiet caur Saeimu, ir jāpieņem likums, tas notika, un tas nebija vienkārši, bija diezgan liela pretestība. Un es atceros, ka pašās ministrēšanas beigās tika radīts arī tāda neliela administrācija, lai sagatavotu tāmes, lai, nu, lai būtu tie cilvēki izpildvarāki strādā ar šo projektu tālāk. Sakiet, un šodien kāda sajūta? Viss ir noticis. Ir milzīgs prieks. Es visu laiku neticēju. Un tad, kad mēs pirms Ziemassvētkiem šeit bijām, redzējām, ka, tad, ka ir novākts sētas, vagoniņi, es beidzot noticēju. Bija ļoti grūti to tiešām, tiešām aptvert. Jā, un Helēna Demako, sakiet, Helēna, jūs ielikāt šīs bibliotekas pamatos pirmo kapsulu. Kapsulu, kāds tur ir vēstījums nākotnē? Nē, tomēr parunāsim par praktiskām lietām. Proti, no 2004. Gada tika izveidota aģentūra, kura reālu darbu uzsāk, atsevināja zemes īpašums, tika izveidots tehniskais projekts. Ar līgumu varēja iepazīties visi Latviju. Ministru kabinets, var teikt, noslēdza līgumu ar būvniekiem un sākās reālā celtniecība 2008. Gada jūnijā. Un es gribu pateikt paldies. Šobrīd es viņam nevaru pateikt paldies, bet viņa radiniekiem, sievai, dēlam, tas ir Zigurds Magone, kura nopelni ir vēl vēsturē nenovērtēta, lai taptu šī gudrā celtne. Un tomēr, ko jūs ierakstījāt kapsulā nākotnē? Tur bija ļoti garš vēstījums, ko uzrakstīja ļoti poētiski Ines Zandere. To visi būtu pārāk gari visu to atstāstīt, bet bija arī Latvijas avīze ar Gunāru Birkartu uz vāka. Jā, un šobrīd Dace Melbārde, mūsu kultūras ministre, sakiet lūdzu, vai ir jau kādas atsauksmes tad no starptautiskajiem kultūras pārstāvjiem par šo notikumu Rīgā? Es esmu viens no tiem cilvēkiem, kas 1999. Gadā bija UNESCO Parīzē, kad UNESCO nobalsoja par to, ka Latvijai ir vajadzīga savu biblioteku, savu jaunā biblioteku sēka. Un tāpēc visus šos gadus UNESCO kopieni sakojas līdz kā top šī te mūsu gaismas pils. Ir bijusi arī startautiska eksperta komisija, tā kā varētu teikt, ka startautiskā sabiedrība visu laiku ir labi informēta, kā mums klājās un priecājās kopā ar mums. Un ir gatava arī turpināt mums palīdzēt, veidot to par pasaules mēroga izglītības un zinātnes un kultūras centru. Sakiet, vai jūs arī būsiet šeit šodien grāmatu draugu ķēdē? Pieliksiet savu roku. Mēs jau šeit esam un esam gatavi arī ņemt savās rokās grāmatas. Pieliksiet savu roku. Jā, un sakiet, vai jūs arī, Helēna, vai jūsu ģimene, jūs dzimta kādu grāmatu, nodošu šim te grāmatu, nu, tautu?